No nākamā gada lielāko atalgojumu saņems Talsu novada domes vadība, taču vislielāko sašutumu izpelnījās komiteju vadītāju atlīdzība, kas izskanēja, ka palielināsies par 450%. Talsu novada domes priekšādātājs vietnieks tautsaimniecības jautājumos skaidro, ka tie ir griesti, ko visticamāk neviens komiteju vadītājs nekad nesaņems, jo atlīdzība būs par faktiski nostrādāto laiku. Ir komitejas, kurās darbs nav tik intensīvs, kurā mēdz būt divi, trīs jautājumi, piemēram, mēnesī. Es saprotu, protams, par to darbu nekādā gadījumā netiks samaksāti šie jaunajā nolikumā paredzētā, nu, kā saka, pilna mēroga atlīdzība. Atalgojuma paaugstināšanas mērķis esot uzlabot komiteju darbu, jo tieši tur notiekot lielākais darbs. Ja tur tiek sagatavoti kvalitatīvi lēmumprojekti, domas darbs tālāk raitāks. Šobrīd mūsu ieskatā tieši komitejās darbs nav pietiekami intensīvs, jo komitejas bieži vien ir pārāk gars, lēmuma projekti īsti nav labi sagatavoti, mēs to darām komitejas laikā. Nu, mūsu ieskatā bija pareizi, kad būtu tātad šo komiteju vadītāju intensitāte un darba apjoms jākāpina, darba tēmas jākāpina. Ja tā nopietni gribam pacelt tautsaimniecības komitejas darbu, strādāt labākā kvalitāte un ar labākiem rezultātiem, tad tur tiešām jāstrādā ļoti daudz. Es gan negribētu teikt, ka tur varbūt jāstrādā pilnu darbu laiku un pilnu mēnesi, bet to, ka tam var veltīt daudz, daudz vairāk laika, tas pilnīgi noteikti. Pats Ainis Tūrmanis par algu paaugstināšanu gan nebalsoja, jo viņa prāt vispirms ir jādomā par darbiniekiem ar zemāku atalgojumu. Viņa pārrodzībā ir viena no lielākajām komitejām, un vai tas nozīmē, ka darba tajā neturpinās? Ļoti nopietns jautājums. Respektīvi, ja decembra vidū būs skaidrība par darbinieku atalgojumu kā tāda, tur ir ļoti daudz jautājumu attiecībā uz tiem amatiem, kur šobrīd mēs ilgstoši nevaram atrast cilvēkus. Mums ir brīvas vakances ļoti daudz. Lūk, tad es tiešām stipri vērtēšu, vai pēc jaunā gada es ņemšu dalību komitejas vadībā. Talsu novada domas priekšādātājs vietnieks gan skaidro, ka nepareizs ir apgalvojums, ka darbinieki ir aizmirsti, jo pieņemtais nolikums nosakot algas no pirmajam līdz pēdējam darbiniekam. Turklāt modelis, pēc kāda tiks aprēķināta katra darbinieka atlīdzība, šobrīd jau ir sasniedzis patiesībā valstī noteikto maksimumu, kas ir pieļaujams katram darbiniekam atbilstoši viņa mēneša alga grupai. Protams, šo maksimāli iespējamo valstī noteikto algu varēs saņemt tikai tie darbinieki, kur savu darbu tiešām ir izdarījuši teicam, bet šāda iespēja jau šobrīd ir paredzēta. Jaunajam atalgojumam jāstājas spēkā ar 1. janvāri. Pēc tā Talsu novada domes deputātiem vairs nebūs arī 60 stundu limits, kādu viņam apmaksāja. Vienas no lielākajām diskusijām bijušas, kā izvērtēs, vai deklarētajās stundās patiešām pildīti deputāta pienākumi vai darītas citas lietas. Šobrīd pašvaldība paļaušoties uz deputātu godaprātu. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Ģirds Grenevičs, TV9 pakalni.